Pavisam drīz EK 18. novembra ielā 354V blakus Daugavpils pensionāru sociālās apkalpošanas teritoriālajam centram sāks darboties grupu dzīvokļi. Tie kļūs par mājvietu 12 cilvēkiem, kas iepriekš uzturējušies valsts ilgstošas sociālās aprūpes institūcijās. Ēkas pārvērtības uzsāktas 2018. Gadā. Kopš tā laikā ar Eiropas Savienības fondu atbalstu veikta telpu energoefektivitātes uzlabošana. Nosiltināta fasāde, nomainīti logi, nosiltināts un nomainīts jumta segums, atjaunot apkuras sistēmu un uzstādīt slēt apgaismojums. Šiem darbiem sekoja iekštelpu pārbūve, pielāgojotās deinstitucionalizācijas plāna īstenošanai. Ir ierīkotas automātiskās ugunsdzēsības un izsaukuma sistēmas, nodrošinātas vides pieejamības prasības, uzstādīts atbilstošs aprīkojums un mēbeles, veidojot 12 atsevišķi somulīgus dzīvokļus ar koplietošanas telpām. Jau pavisam drīz par savām jaunajām mājām tos varēs saukt personas ar ierobežotām spējām sevi aprūpēt. Galvenais uzdevums bija nodrošināt ērtu un drošu dzīves vidi, kur pakalpojuma saņēmēji varēs saņemt nepieciešamo atbalstu un attīstīt savas sociālās prasmes un iemaņas. Pēc līdzīga principa jau vairākus gadus veiksmīgi darbojas grupa dzīvokļi Šaurajā ielā 26. Centāmies, lai viss iekārtojums un arī viņa ikdienas dzīve būtu skaistā pieejamā vidē, pēc iespējas pietuvināta mājām ģimenei, lai dzīvojot cilvēks grupu dzīvoklī nejustos kā valsts iestādē vai sociālās aprūpes centrā, bet justos tuvāk mājām, kur viņam arī būs iespēja pašam gatavot, pašam rūpēties. Un, protams, tas viss notiks arī ar sociālo darbinieku un sociālo aprūpētāju un aprūpētāju ziņu, kas arī palīdzēs, uzpasēs un arī vadīs šos cilvēkus, lai viņu dzīve ikdienā neatšķirtos no mūsu parasto cilvēku dzīves. Ja viņi vēlēsies dienas laikā sevi nodarbināt, un tas būtu ļoti, mēs uz to arī centīsimies, viņi, protams, varēs apmeklēt arī dienas centrus vai arī citus pasākumus, kas ir plānoti pilsētā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.